funcționează, bă. Ce-i stă, bă? Vino, tăi, simți pâine, bă. Mi-e șasat zără, se trăite, nu-s bici. Vai kur mēs uz militāro? Nē, es kā lec uz lielā torņa, tā lecs, tu arī lec uz lielā torņa. Visi uz torņiem. Mēs mirsim. Es tev atsečāju. Jā, un brauc augšā torņus izbļa lielos. Alā, es jau esmu miris. Alā, es dzīvs, bļē. Te dasit viņu, bļē. Jā. Ar helikopteru būtu skaistāk, protams. Reku, čuvok, tev! Nu, ieroči. Savā šeit. Kur tas čuvoks pazudēl? A mūs uzzīmēsi, bļiek? Viņš jau ir mīris, bļiek. Savāž. Labi, paties, ne? Savāž aicini, jā. Oi, buga! Savāž. Tā, es dubuju kādu vienu. Skaties, kur tas mauka ir, blē. Šeit kaut kas ir, pēc teica. 37 metri, blē. Uš te? Oi, blē. Lūpat lāsis, bļē. Kas tur zem mums vēl ir? Es. Viņam te kaut kur peniem aizdzētu būt, bļē. Bet nav. Kā tā? 40 metri uz šito pusi zīmē. Kas tas tāds man aicina? Kaut kāds only 120 FPS aicina. Kāds neko nomainīs, laikam. Nē, vienkārši kur vēl pomāk. Kur es nošālu, bre. Nā, tu tā. Kur te mēs esam, čeļ? Apakšā, jā? Domā? Nē, zem teviem esmu es. Nē, es zinu fantomās. Pasaulē jādomā? Nu, lai viņš tur, bļēt, jūs... Tu kā arī kā? Viens pats? Nu, apsveic. Apsveic. Nu, sobra, nevēl, bļēt. Apsveic tevi ar gulāgu. Evo! Nav ko iet! Davai, bļē! Mēs ejam, mēs tālu bija. Mēs ejam, viss celies. Viens ir. Otrs palika. Nau, viņš tur būs. Jā? Tur bija tikai divi. Man brūņas vai? Tikai divi. Viens bija down. Bro, Fantomusam nav bija. A kur gāze, bre? Evo, jā, pisprom, ne? Vai šitā, a, tas ir aplī, viss kārtībā. Viss kārtībā. Kur ir tas, bre? Kings te piš. Fantomus principā var iet vai veikala jau, bļē. Meklē veikalu, bļē. Jā, es jau šeit esmu. Nu, tu arti jau, ej. Mani fisti, bļē, vecīt. BPLA palaižu. Am, nahuj, bļē, dureks. Es laužos atpakaļ uz kārtībā. Es dzīvs. Visu metu loadoutu, bļē. Pie jums, šeit. Pie tevim bugat es loadout nometu. Easy kill. Nice.
principā viņi aizmirst, jā. Es eju, bļa. Čolu vajadzētu izdzēst, bļa, nu, jādzēst spēlē ārā, džekam, bļa. Jā. A kā tur stika, bļa? Ko redz? Bruņus var, bļa, var nopirkt, pats aiziet. Tas nav prikols, bļa. Viņš vēl tev šāv, jā, jā. Bļa, stulbi, ka tas... Nu, ķipa, ka nomirs, ka viņi nedzird, ko saka čalis, kas viņu nošāv, bļa. Vajadzētu pateikt vienkārši, bļa. Delete, delete game, man. Please delete. Viņš tā sagruzās tajā brīdī vēl. Vispār norāja pilnīgi pauri, bļa. Jā, jā. Tur ir kamā, boss. Es tieši amā meklēju, es met ārā, viņš. Man, bet, vroģi, nevajag. Nē, bļa, nevajag. Nevajag. Jo? Ā, nu, nu jā. Es jau zonu, jā, vajadzēja nākošu zonu sagaidīt, jā. Jā, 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 tūlīt, tūlīt. Mēs esam zonā. Jā, jā, ieņem augšu, viso, es pizdzēju. Ej, kāda mīnas, nav šeit nomest, bļēt, šis nekāds gribēs lūtoties. Man nav. 100 punkti, bļēt. Kā tur izdzīvoja? Tevi nonakoja, tev bija selfress? Nu jā, viņam bija selfress. Viņam bija selfress. Kuļi viņi tev nepabeidz? Baigi interesanti, jā. Es to iemetu termītu, bļa, aiztaisīju ceļu pie viņa, bļa. Nā, jā, tu viņus uzsit tieši uz manīm virsū, jā. Es caur tiltu gāju, bļa. Nu jā, viņi caur tiltu, jā, tieši tā. To termītu liekam. Ārti aiziek, paņem selfies nopējas. Nā, tā man šis te nav. Jau kaut kas šau, bļa, no šitās puses, bļa, no, bļa. Tie bomži, bļa, saucamie. Šeit tie lauķi, bļa. Lauķi. Lauķi uz, bļa, uz piligrību, bļa. Jā, es netērēšu vairāk naudu, mēs tāpat kāds mirsim, lai, bļa, dzīvētu. Pagais palītos, paskatīšos, ko viņš, kur viņi ir. Man drons ir, bļa, viss bija bisiki, bļa. Nē, mums nav golsta, mums jāteic golsta. Vai es apskatos, ko viņi te, bļē? Neredzu nevienu, bļē. Pie loadouta točno nav, bļē. Viena kasta? Viena. Bugats jau lūto, bļē. Nē, tad nu viens smakas nav riņķī, bļē. Kaut kas šāva, bļē, lauķi šāva pa manim, bļē. Vai ir tu izšāvi, es nezinu, bļē. Так, блядь, заебало, блядь. Ироцы, наверное, понят, блядь. Сам это уж все соусудус, блядь. Фантом. Tu zini, kas ir kvadrāts, bļēd. Loadouts ir kvadrātēns. 1-5 vienā malā, otrs otrā, trešais trešajā malā, viena mala paliek vēl brīva. Kā nahuj tu vari pieiet un, bļēd, samest savus ieroķi ir suvu mūsējiem? Četras malas tur pieiet, katram no savas, lai nesajūk ieroķi, bļēd. Yeah.
Gāzes maska nopirkāt? Lohi. Lohi, blē, es esmu ar gājieni, blē. Buj, blē, nākoj jums patīk visu naudu iztērēt, kas jums ir, blē. Atstājiet, vajadzēs... Tāpēc, ka es negribu atdot enemijam, blē, viņu. Nu, blē, ja es nesatiks enemiju un es nomiršu, tev vajadzēs man izpirkt, tev naudas nebūs, blē. Protams, ka nē. Nu, lo. Viņš ir skumšs. Pēle zaudēta. Viņš ir skumšs stāsts. Pastais, man stāv pieci. Ja tu redzētu man no seju, man ir viņa ļoti tāda saskumusi tagad. Es esmu, bļe, sabēdājies un sagruzījies. Dai, ir kāds augšā? Es varu uziet, bet man nav snaiperi, kas es, bļe... Man vajag, lai man nosargā, man jāiet kokču uz jau. Davai. Davai. Jā, jā, jā. Neko artista ar vecenēm, es saucās kompozīciju. Jā, apkārt, bļa, vecenis. Viņš kā lotusa ziedz. Skaisti, bļa. Skaisti. Ja tu redzēt, 12 strādā šajā dinušķi. Ai, bāk. Eee! Kompozīcija, cik smuka bija. Ej atpakaļ, bļa, pa vidu. Kompozīcija. O, bļa, nīku, ja? Ja tu redzētu savas bikses, bļa. Pa ko jau. Sarkants viss, bļa. Dalpa, sarkants bikses. Kurienes, bļa? Kurš? Mēs jau nododu. A ko mēs vēl kādu questu neņem? A, te nekā, kromi Kinga nav, bļu. Kingu vajadzēja paņem, bļu, kādam. O, pareizi. Tā būs nauda, lai izpirktu, bļu, Arti, ja viņš nosk... Tagad tu... Evo, aplītis, bļu. Aplītis, tuvojās. Čaļi skrienu šajieni jau, bļu, stadions pēdējā. Pēdējā līnija, bļēt, palikusi. Viņš ilgsies smuki, bļēt, kurš zonu beigsies te, bļēt. Nu, mēs iesim šitā, tad mēs iesim savu apakšu tur, ja kā sev, sapratāt? Tā būs. Dzirdēt, kur es iezīmēju ar zilo? Pagā, skatās, kur zonu paties. Iesim šitā, bļēt, savu to bunkuru, bļēt. Jā. Man tā. Te beigsies, bļēt. A, jā, zona jau tur ir, bļēt. Pagaidām gaidām, nav jau kur steiksies. Jā. Niekas jāskatās, o tur, kur Artis skatās, bļēt. Kas no turienes nāks. Ot no šeienes viss nav kūģa, tu ir papirs, bļēt. Kas tur vēl palicis? Jo, tur jau standartā, bļēt. No porta pabirs, bļē. Baigi tālu, bļē. Tuba loģika, bļē. Vienmēr, ka es zinu, ka jāim snaipers, es viņu nepiņem, bļē. Gulag isti varbūt šita liekas vienīgi. Jo šeit daudz vēl, bļē, šitie te ir. Ar čivmentiem. Gulagus meta ārā, es saku kaut kur šitam, bļē. Kur? Tur. Viņas puņi. Nu es sabēc saku, bļē. Nav. Nē, bet var nopirkt. Jā. Aiziet pakaļ. Es aiziešu pakaļ, kā mērī īstenībā. Reku viens ir jau čūks, reku jā.
Nedevelk pat, man liekas. Riepisi? Jā, tāpēc, ka tu parādīji, kur esi, tas ir normāli. Skopo pretī, pohli, pamirkšķini, bļē. Skopo ar ko, bļē? Flashlight. Ar lukturīti, jā, ar lukturīti, vienkārši tā pik, bļē, lai domā, ka tu snaipers. Vibra. Varat druši to tomā boksīri, bļē, netaupīt, bļē. O, jā, pizdā, viņam ir. Uz zonu mēs jau ejam? Nē, viņš nāk tuvāk vienkārši, viņš nāk tuvāk. Tuvāk. Rek, viņš pipaļoja kaut kur, bļē. Rek, skrien pāri, jā. Rek, benzīna tankā. Viņš neskrien uz šajieni, bļē, jā. Nē, viņš ir benzīna tankā. Rek, skrien. Jā, reku. Blade Runners, bļē. Tā, kā mums ir ammo, kad metīsim? Tagad iesim zonā, es metīšu ārā. O, es arī nopiršu, jā, kaut ko, bļē. A, UAV jāpaņem, bļē, tagad. Rekurī. Vai met? Tā, man ir precision strikes, es nepirkšu neko, laikam. Reku, šeit čuvaki bez loadouta. Bez atācību. Vai rezervē UAV? Jā. Reku, viens tūmā ir. Jau viņš tūm. Šite, bļē. Redzu. Nē, bīdās. Reku, līdz tas pa gaisu, jā, reku, viņš ir. Tī gaisā. Bet tajā mājā bija, jā? Džeki. Visi mirs. Nē, mēs ejam gar malu, mēs neejam. Jā, esi. Darbi, jā? Jā. Jā, vajag UAV sakiet, bļi, kad... Jā. Jā, sagaidu zona, bļi. Vai mēs ejam tuvāk jau? Nē. Mēs reku paslēpjamies un gaidam, bļēd. Rekojam situāciju. Viņš ir, bļēd. Baigi augst uz malu, viņš nevar būt. Man neko nezīmē iekšā. Labi, viņš ir noteikti ghostā. Varbūt mukuru skatāmies pagaidā un viss? Nē, no cietuma jau nebūs vecīt mums. Nav... Jo? Tikko no gulaga izlieca tur, bļē. Jā, bet... Neliks uz cietumu, lai tagad lūtot. Nu, pastēj, Fantom, es mums gribu. Nezīmē neko neredz vispār nevienu kur. Jā, kurā uzreiz izīmē, lai zinam. Ok, jā. Tango! Jā, redzēj. Tā viņš skraita varbūt. Miri, bruņa nebija. Bruņa nebija, jā. Reskrienčols uz to. Tajā mājā būs. Daļā. Ammo box ir rezervē, jā? Varam šaut. Vai dosta viņa 6 illuminīšana? Jā, tas bija tas, ko nodaunu, jā.
laikam zonā vēl neesmu, bļe. Bļe, kaut kādu leņķi paņem normālāku, bļe. Jā, bļe, pizdā nāk, bļe. Veiku šita 26 zilajā mājā. Kāpēc? Normāli mums te. Jā, es šita, bļe. Reku, ilogā, jā, uz zilā. Rīnā tārā. Down. Viens down. Tev uz zaļā, zaļā zilā. Ej, ej, ejam! Arti! Jā, man, man vai gamo, man vai, man vai gamo boksu, blē. Beigts jau, blē, beigts šaut! Nevar tā. Man šauj no tāna. Viņi tur tālu, pokus sēžam šitā bez zīpa. Tāmo, blē, nomet viņam. Tā ir, uz zaļā. Lekar, Lep, slaido! Jebal! Piesiet, piesiet, piesiet! Rapu, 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 šur! Es piecaušu tevi, ne, nelieto! Es ceļu, es ceļu! Čotka, viss čotka! Viss kārtībā! Ev, met, met ammo boksu, blē. Vēl, met pēdējo, lai kaut ko pisties vai redz. Jā. Ļoti labi. Tas točina. Es krūms, es krūms gaming, blē. Krūms LV. Tie zonā neesam, blē. Nodaunot, viņi nosprāks, boku! Raizam tā! Labi. Vēl 10, bļēt, 9. Jā, bruņas ir kādam? Ir, bļēt, es varu, jā, ir, man ir daudz. Tu tieši pie tevi, paliec, paliec, paliec. Reku viens šitie, bļēt, jā. Reku, dabūt. Es nešauju pagaidām, es nešauju par to čoku. Reku, tur aizskrēji, jā? Tā, vēl, bļēc, seši palika. Divas komandas kaut kā palila. Komandas ir četras, bet viņas ir mazākumā nekā mēs. Tas ir akmens, jā, es atskatos un nesaprotu, bet akmens laikam. Paga, ar zonu ejam, bļē, nahuj, nesteidzamies. Nē, ar zonu nevajag iet, tāpēc tēd. Mums nav muguras hujārīs, nē? Es skatos mugu, a, tā zona jau tepat ir. Tad labi. Slieku bruņas! Lēku čūvok savu jums tepat! Kalnā, kalnā, jā. Slow, ir slow. Čūvoka. Ev, pa mums avijoj, bļe, pa mani, jūs nevis saprāt. Reku. Bez bruņām, bez bruņām! Kaut kas no muguras, no leju šauj! Beigts! Es viņu pabeidzu. Uz zaļā, tagad reku, uz zaļā. Reku, čok! Reku, čok! Divi pēdējie! Man dā vamo! Ir viens down, viens ir down. Šeit ir down. Jādam, ar toni džeki nav ammo. Turpat! Turpat!
bļed, mani paņēma vēl. Kur vēl? Kur vēl? Ir vēl, ir vēl. Aha. Sākās. Man liek ammo, man nav nekas. Vēl viens, blē, izvedojamies, vai kā? Vēl yeah. Viens čalis. Bē, es bruņus lieku. Re, ko viņš ir aizmugurē, vieči, blē! Jabans rots, blē! Kuri krūmos vienkārši, blē! Pizdēs, vieči, vieči, kuri mēs skatās, what the fuck? Bruņus lieku un skatās. Pasaki, nice Yeah.